Tas ir mūsu tāds jau tradicionālais pilsētas pasākums, kur mēs dodam cilvēkiem iespēju šeit pat uz vietas, mūsu pašu pilsētniekiem, apkārtnes ļaudīm iegādāties sev gan košuma krūmus, gan izdēļot savu apkārtni, gan arī, protams, tīrus tādus augus, kas ir ražošanai nepieciešami, kad tas sev. Te ir sabraukuši no visu Latvijas, un tas ir tā iespēja šeit vienā vietā, iegūt ne tikai nopirkt, bet arī iegūt zināšanas, saprast, iegūt zināšanas. Nu, tas paskaidrojums, kas vienmēr tiek sniegts, ļoti fantastisks un labs. Šitāds. Jā, jā. Viktorija. Tā ir arī pašneauglīgi blakām. Ziniet, tāds liels soks. Bet, nu, ja viņas būs kopā, viņam apraksē. Protams, protams. Dārs liels, būs jaunas kultūras dārzā. Vīnogas līdz šim nebija. Ir man ogas, kas aug no 72. Gada. Stādi, kas aug un nekāda problēma. Un netiek sekti un iztur mūsu ziemas un viss. Vienīgais kādreiz, ja ir karsta vasara un mitra, tad uzmetās neīstā miltras. Un tad to, kura šķirne ir izturīgāk pret neīstā un kura ir... Gribat veidošanai, tāpēc skarējumās. Tāpēc maigi, tā. Graži, tas tāpat viņu varēs. Graži, tas varēs. Jā. Man šitā labāk. Nu, jā, tad tas nav kaut kāds laurieks. Es laurieks, es nezinu. Mēs vilu kābelīt nopirkam rozā ziediņiem. Nākam gadu jau teicu, ka ziedēs. Я купила белый наливчик, раннюю сливу, что там еще я купила, я даже не помню. То есть, лай рокас не būtu brīva, sieva nopirka dažas puķes, bet dārs jau pilns, tāpēc tā bišķiņ tikai. Rozītes un vīnogas. Principā jau esmu viss iegādājis, ko gribēju. Ko gribēju ķiršus, plūmes. Jā, izvēle jau liela. Ir jau labi. Ir jau labi, ļoti labi. Petūnijas gribu. Ķirsīti laikam pa vēlu ir, jāatskatīties. Es domāju, ka pa vēlu ķirsis ir. Mēs jau gan tā kā noskatījām kādu ķirsi. Jā, laikam, zemie, vat es nopirku saldos dobelē, bet zemie vairs nebija. Nopirkām agro vēgelu Anita. Nopirkām hortenziju, tamariksu, Sibirijas īrisus, rododendrus, kludu. Kurā dārzā tad ir rikseti? Savā piemājas dārziņā, lauku mājās. Kur? Īles pagastā. Dobeles rajona. Dobeles rajona bijušais jaudzs novads tagad. Rozes. Tikai un vienīgi rozes. Mēs gribam tumšas sarkanas. Tumšas sarkanas ar lieliem ziediem, krumu rozes. Kurā dobe, kurā mājā tas būs? Un tas būs Ozolniekos mājā, jā. Praktiski pērk visi, sevišķi tagad pirmajā sākumā, kamēr ir vēl kas tieši dārzeņu stādiņas, pūrāviņu, tur selēri, kāpos stādiņu pagaidām, puķītis, nu jau sāk pa kādam podiņam nopirkt. Katrs augs prasa kopšanu, ja? Ir bišķiņ jāpiemēslo, laicīgi jāplast ar vecie ziediņu un nekāda problēma, un tik jāstrāda. Tā būs konfetna jābelīta ar visiem ziediem, var jau ļaut, lai ražo, jo viņš ir podā audzis. Un var stādīt iekšā un ļaut kādam piesiet pie mietiņa un ļaut kādam mābolam ienākties. Atšķirībā no kailsakņiem. Nu, šogad būs jau ābolu? Var ļaut jau pirmajiem augļiem ienākties, jā. Ļoti bagātīgi klāsts šodien ir šeit stādu dienās. Un personīgi, teiksim, iegādājos jāņogu, kura ir potēta uz kāta. Tāpat tās saldo ķirsi, ābelīti ar dažādām potējumiem uz vienu sakni. Nu, un pēc tam nākšu vēlreiz skatīties puķes un pārējo.